Atbildīgajā Saeimas komisijā bažas ir par visu. Gan par sabiedrisko mediju apvienošanu, gan par to, kā tiks īstenots Nacionālās drošības koncepcijā minētais – atteikties no satura krievu valodā. Vai šāda sepulu padome ir rīcības spējīga vispār? Latvijas radio norāda, ka Sanita Upleja Jēgermane padomē esot bijusi radio kurators, un viņa saiziešana būs zaudējums. Augusts Brigmans pauš, ka neviens cilvēks nav neaizvietojams, bet padome ir nozīmīgu procesu priekšvakarā. Viņš piedāvā kaujas šķēpus likt malā un izrunāt variantus, kā Upleja Jēgermane darbu varētu turpināt. Es jau to netieši mudināju. Mudināju, jo mēs redzam, ka profesionāls cilvēks patreiz aiziet no šīs ļoti nozīmīgās sfēras. Viņa arguments minēja, man liekas, ka tomēr šiem sepula cilvēkiem, kas strādā, jāsējos pie sarunu galdu, jāizrunā. Sanita Upleja Jēgermane neredz šādu iespējamību. Viņai padomē bija atšķirīgs viedoklis un sadarbība ar pārējiem padomes locekļiem, tagad esot grūti iedomāties. Taču neesot steiga, lai amatu pamestu. Jā, tas ir iespējams tā kā, to datumu teiksim, noteikti saimē, kas strādā ilgāk. Jā, es to darīšu, protams, jo man nav nekādu citu plānu. Es negāju no darba, prom, tāpēc, ka es esmu atradis kaut kādu citu darbu. Viņa arī norāda, ka visticamāk piekristu strādāt līdz gada beigām, līdz sabiedrisko mediju apvienošanai, ja to lūgtu valsts prezidents vai prasītu Saima. Mediju politikas apakškomisijas priekšsēdētājs par kolēģu šaubām, vai padomu tagad spēs novadīt mediju apvienošanu, vai izdosies īstenot plānu par atteikšanos no satura krievu valodā, saka īsi. Saima ļoti rūpīgi sekos līdzi, Saimai nav jautājumi, vai varēs, kā varēs, šeit ir SEPLP uzdots uzdevums, ir jāvar, ir process uzsākt. Bet kas tad tagad notiks? Apakškomisijas priekšsēdētājs skaidro. Upleju Jēgermani izvirzīja prezidents, par atbrīvošanu no amata balsos Saima, un prezidents būs tas, kurš virzīs nākamo kandidātu. Dāvids Frenefelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.